Ārkārtējā situācija valstī ir pagarināta līdz 7. februārim. Daugavpils pašvaldības policija turpina kontrolēt ar to saistīto ierobežojumu izpildi pilsētas administratīvajā teritorijā. Katrās brīvdienās tiek norīkotas papildus policijas patruļus un pastiprināti pārbaudīts sabiedriskais transports tirdzniecības pakalpojumu sniegšanas vietas degvielas uzpildes stacijas autoosta dzelzceļa stacija. Kopš 1. janvāra tikai brīvdienās kopumā jau ir īstenotas vairāk nekā 1300 tāda veida pārbaudes. Par iespējamiem pulcēšanās un privātu pasākumu ierobežojumu pārkāpumiem kopš gada sākuma pašvaldības policijā ir ierosināti 17 procesi. Pārsvarā tie ir jaunieši. Jaunieši, kuri tomēr savā sapulcēs ar tādu domu, ka nu, varbūt viss tomēr būs labi. Neviens neizsauks, mēs tomēr esam dzīvoklī, mēs nekur neejam, bet tomēr kaimiņi tomēr dot par to zināt, jo, kā jau mēs zinām, jaunieši klusi atpūsties nemāk, sākas mūzikas, skaļas runāšanas, bļaustīšanās, nu, un tomēr kaimiņi izsauc uz to, ka tur ir skaļa mūzika un traucē naktsmieru, bet tur izrādās ir kompānija, kas ir pārkāpusi ierobežojumus. Turpinās arī pārbaudes tirdzniecības vietās. Pārkāpumi tiek konstatēti, bet tie nav būtiski. Daži apmeklētāji ir bez iepirkumu groziem, ne visur izvietota pieprasītā informācija. Tiek īstenotas pārunas ar tirgotāju pārstāvjiem un situācija uzlabojas. Kopumā tirgotāji cenšas apzinīgi ievērot rīkojuma prasības. Visvairāk pašvaldības policijas darba apjoms pieauga sakarā ar valstī izsludināto komandanta stundu. No 1. janvāra ir ierosināti 64 procesi par tās pārkāpšanu. Papildus tam 84 gadījumos personas tika sodītas uz vietas. Svētku brīvdienās vairums pārkāpēju bija ieraibuši cilvēki, kuriem nebija pamatota iemesla uzturēties ārpus mājām un aizpildīta pašapliecinājuma. Daži demonstrēja izdomu un aizbildinājās ar to, ka meklējot aizmukušos suņus, taču pārbaudes rezultātā bija konstatēts, ka suņu šiem cilvēkiem vispār nav. Policija norāda, ka katrs gadījums tiek izskatīts individuāli, un ja kāds mēģina šmaukties, norādot nepatiesas ziņas, tas jebkurā gadījumā noskaidrosies. Taču, ja cilvēkam ir pamatots iemesls atrasties ārpus mājām, kārtības sargi izturēsies ar sapratni pat tad, ja visi dokumenti nav noformēti, kā tam pienākas. Ļoti daudzi nakts laikā, komandas stundas laikā pārvietojas vai nu uz darbu vai no darba. Tā kā ļoti daudziem ir tās darba izsniegtas izziņas, ka viņš strādā dotajā firmā, viņš beidzis darbu, bet pašapliecinājums nav aizpildīts. Tā kā mēs dodam pašapliecinājumu, izskaidrojam, ka viņš ir jāaizpilda kādā kārtībā un viss izskaidrojam cilvēkiem, ka tomēr tas ir jābūt aizpildītam pašapliecinājumu. Un viss tiek, pret katru cilvēku tiek strādāts individuāli. Tiek izprasta tā sistēma, viss notikums, kāpēc noticis ir tieši tā, kāpēc viņš atrodas uz ielas. Un nav tā kā uzreiz primārais mērķis ir sodīt. Tā kā galvenais uzdevums ir cilvēkam izskaidrot tomēr, lai viņš tomēr saprastu, kāpēc ir jāievēro tā komandanta stunda. Atgādinām, ka komandanta stundas nedēļas nogalēs būs spēkā līdz 7. februārim. Ja laika posmā no 10:00 vakarā piekdienās līdz 5:00 rītā sestdienās un no 10:00 sestdienās līdz 5:00 rītā svētdienās, jums pamatot iemesla dēļ jāuzturas ārpus mājām, līdzi jābūt aizpildītam pašapliecinājumam. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.